Labdien! Jūs klausāties pārbaudas laiku. Ar jums šodien kopā ir Krišāns Lācis un Raiva Zeltītis. Mēs šodien ar Raivu vēlamies parunāt par latviešu nacionālismu stāvokli, izredzējumu principiem kopš Ukrainas kara sākuma. Šajā brīdī, kamēr mēs ierakstām, nu pamazām tojās tas brīdis, kad gads jau kopš kara sākuma ir pagājis. Un, nu, man šķiet, tas ir īstais brīdis, lai kopsavilktu tādas galvenās atziņas, nu, kādā stāvoklī vispār šobrīd atrodas latviešu nacionālisms, ideiskais, politiskais, parlamentārais nacionālisms, un, nu, ko varētu iesākt un ko varētu darīt tālāk. Es atgādināšu, ka mums iepriekš bijis tāds raidījums ar Krusta kungu, kur mēs runājam, arī spriedām tieši Ukrainas kara sakarā, ko latviešu nacionālistiem darīt, bet tas bija vairāk par tādiem praktiskiem soļiem. Šoreiz mēs mēģināsim runāt par tādiem ideiski principiāliem soļiem, nu, saskaņā ar kuriem organizēt un izprast praktisko rīcību. Pirmā, man šķiet, tā tēma svarīga ir par nacionālismu un liberālismu saistību, nacionālismu un liberālismu attiecībām, kā tās savstarpēji. Vai ir savienojami, vai nav savietojami, vai ir pretrunīgi. 19. Gadsimtā, piemēram, Vācijā partija, kas saucās nacionāli liberāļi Bismarka Vācijā. Un, nu, Raivi, kas tev par šo sakāms? Jā, nu, tur ir daudz, kas tas sakāms un izvēršams. Nu, skaidrs atceroties vēsturē, nacionālisms dzimā vienlaicīgi ir liberālismu un faktiski tur nebija nošķiršanas tādas pretreakcija. Monarhijai bija lielā mērā vienlaiks arī nacionāla pretreakcija, jo pamatojās uz tautu, uz tautas tiesībām, uz arī tautas identitāti, kas tobrīd atzima kā tāda nacionāla identitāte un politiska arī. Ja, līdz ar to tur ir šī tā ideiskā saistība un sākotnēji arī nu, tāda politiski nu, strateģiska saistība. Šī te buržuāzijas veidošanās, no kuras dzimst liberālisms, nu buržuāzija arī, atceramies apzīmēm buržuāziskais nacionālisms, tātad šī te vidusšķira, šī te jaunā elita ir šī te nacionālā elita vienlaikus vismaz 19. Gadsimtā. Un vismā Latvijā tas pats, ne tikai Vācijā, ne jā, tikai kur jā. Citur, bet Latvijā tieši tas pats jaunā elita, kas veidojās inteliģents, tiešām ir, nu, viņus varētu nosaukt no mūsdienas skatpunktu par tādiem 19. Gadsimta klasiskajiem liberāļiem. Un viņiem arī Anglija, piemēram, ir paraugs Pēterburgas avīzēm, jaunlatviešiem, Krišānim Valdemāram, Matim Kronvaldam. Anglija ar savu parlamentāru liberālo iekārtu ir nu, tas ideāls, ko viņi gribētu kaut cik ieviest Latvijā, nu, Vidzemes, Kurzemes, Guberņās, Krievijas impērijas paspārnē. Un joprojām, lielā mērā, ja mēs skatāmies kā paraugs, piemēram, anglosakšu konservatīvismu vai nacionālismu, Tečera, Reigans vai tas pats Trumps, nu, tur šīs brīvā tirgus idejas, individu tiesības. Rudas brīvība. Jā, kas tiek apdraudēta tieši no kreiso puses, nu, viņi iet kopā ar nacionālo ideju arī. Bet nu nav tik vienkārši, jo es tomēr tur redzu arī tāpat kā ir ideiska un pēc būtības kopība vismaz sākotnēji laika gaitā, nu tur ir šī te, gan pēc idejas, gan pēc būtības nošķiršanās. Pēc idejas tā ir šī te liberālisma negatīvā brīvība, kas ir pretrunā ar nacionālismu tādu pozitīvās brīvības principu proti. Liberālisms ir par brīvību no kaut kā, no važā, no ierobežojumiem, no visa, kas apspiež individu. Nacionālisms ir brīvībā kaut kam, tātad, tāpat kā mūsu satversmē jau rakstīts, ar mērķi tātad veicināt, nodrošināt latviešu nācijas kultūras turpināšanos un pastāvēšanu. Nācijas vai nekā kolektīvu veselumu, nevis individu, bet tātad nācijas arī, kā kolektīvu veselumu. Jā, tas smaguma labo. Centrs ir kopumā, nevis individā. Nu, tur var diskutēt filozofiski vai vispār tāds individs pastāv ārpus kopuma un te arī ir pretruna. Bet nu, te var Nīčes citātu atsaukt atmiņā, ka Zaratustram neinteresē, ka tu esi brīvs no važām. Varbūt tā tava nebrīvība bija labākais, kas tev bija. Svarīgi ir tas, kam tu esi brīvs. Un lielā mērā jau nu, Latvijas valsts jau tika dibināta ar šo te pozitīvās brīvības mērķi. Nevis, lai tiktu vaļā vienkārši no važām. Kuras bija un arī no viņām bija jātiek vaļā, bet lai izvirzītu mērķi tomēr attīstīt sevi kā nāciju un kā nacionālu valsti. Tā kā tāda ideiska pretrunta ir. Un pēc būtības saka, nu, ja mēs redzam, kā attīstās brīvais tirgus un kapitālisms, tad laika gaitā viņš vēršas tomēr monopola virzienā un tāda starptautiska monopola virzienā un finanšu kapitāla virzienā un
Un tur nacionāla valsts un nacionālas intereses kļūst par šķērsli, un tur sākās pretruna, kas jau 20. Gadsimtā arī padara nacionālismu gan kopumā pret liberālismu vērstu, gan arī pret šo finanšu kapitālismu vērstu. 19. Gadsimta liberālismā tā tiešām galvenais subjekts, galvenā figūra, ir īpaši, ja mēs lasām arī Latvijā tādu iecienītu klasisko liberāļu autoru John Stuart Millu, tā figūra liberālismā ir tiešām šis atsevišķais, ekscentriskais indivīds, koptais džentulmens, jā, reizēm ar ekscentriskām dzīves stila izvēlēm, kurš vēlas ar, nu, ar dažādām nodrošinātām brīvībām, kuras viņš pārdēvē par tiesībām, pasargāt sevi tieši no masas iejaukšanās viņu privātās dzīves izvēlēs. Viņu tur, nu, Millam arī bija dažādi interesanti tur dzīves stila rakursi, kuri, protams, varēja izraisīt un cēlu skandālu tā laika diezgan puritāniskajā viktoriāņu laikmeta sabiedrībā. Un tad, nu, protams, Mills, nu, mēģināja tā teorētiski nopamatot, ka, lūk, šī ir mana tā teritorija, kurā es ar tiesībām sev nodrošinu, lai masa, šis pūlis, klasiskā liberāļa skatījumā neizglītotais, neapgaismotais, tumsonīgais pūlis, lai viņš tad nejaucās un nebāžās man virsū ar savām pūļu kaislībām un tomlīdzīgi. Tad, nu, tiešām, ja mēs noliktu gal galā liberālismu un nacionālismu kopā, tad, nu, mums neizbēgam nāksies sadurties ar šo pretrunu starp indivīdu labumu, indivīdu brīvībām, indivīdu tiesībām un tautas nacionālā kopuma labumu, kurš, nu, ļoti gana bieži var būt arī pretrunā. Klasisks piemērs, protams, ir geju tiesības. Geju tiesības to var uzskatīt par tādu diezgan skaidru izvērsumu no šī 19. Gadsimta liberālisma, indivīda autonomijas, indivīda tiesība, indivīda pašnoteikšanās iekarojumiem. Un tad, nu, gejs ir šis liberālais individuāls, Milla figūra pārnest mūsdienās, kurš tiešām grib sev pasargāt, nu, pret masu, pret tautu, bet, nu, skaidrs, ka, ja geja tiesības tiek kodificētas un iekļauts visas valsts kopīgo labumu nosakošu likumu kodeksā, tas neizbēgam deformē arī ģimenes institūtu un līdz ar to nonāk arī pretrunā tautas kopīgiem labumam. Tajā brīdī, lūk, mēs redzam, caur tiešām gejismu kā liberālismu izvērsumu pretnostatot nacionālismam kā tautas kopīgā labuma nodrošināšanas mācībai, nu, šajā brīdī tie ir divi nesavienojami, jo geju tiesības mēģinās atsevišķā individu tiesības stādīt augstāk par veselumu, labbūtību un labklājību savukārt. Nu, nacionālisms, tad teiks, nē, nu, gejiem jāpaciešās un nav... Nu, nav savas pretenzijas jāpadara par tādām, lai dekonstruētu, piemēram, tik svarīgu tautas kopīgiem labumam svarīgi jēdzien kā, nu, ģimeni. Es te mēģināšu formulēt to pretrunu varbūt citādāk. Tā kā tas šobrīd šī doma dzimst, tad viņa varbūt nebūs tik precīza, bet tomēr tā pretruna, manuprāt, nav starp individu un kolektīvu, bet starp individa kvalitātēm. Jo tajā Mills ideālā, nu, tur jau var redzēt to cēlo domu par kaut kādu aristokrātijas atzimšanu un par šo te cilvēcisko kvalitāšu saglabāšanu piepratim pūlim, kas, nu, pēc būtības ir saprotams. Tas bija, laikam, Gassets, kurš rakstīja par pūļa laikmetu, un tur jau viņš izvirs to tēzi, ka mēs dzīvojam pūļa laikmetā, bet pūļa cilvēks nav kvantitāte, bet kvalitāte. Ja viņš pēc kvalitātes ir aristokrātiski rakstura cilvēks, kurš vienlaikus paturprātā šo te kopīgo labumu, tas ir viena tipa cilvēks, bet pūļa cilvēks, kurš pēc būtības, kuram ir nospļauties par kopīgo labumu, un arī gal galā par sevi un par pašizaugsmi un tādām lietām, uz ko gal galā arī ir vērsts liberālisms, man liekas, tur ir tā pretruna, jo liberālisms jau veido nevis šo te aristokrātisko cilvēka tipu, bet gan Nīčes pēdējo cilvēku, kurš nepēc kā netiecās, kuram pietiek ar komfortu, un jo šī sistēma ir interesēta šādos pūļa cilvēkos, jo kas ir varonis, kas ir aristokrāts, un kaut kādi trakie, kas grauj sistēmas. Kara laikā viņi ir vajadzīgi, nu, mēs redzam Ukrainā, varonība atzimst, un kamēr ir cīņa, tikmēr pēkšņi izrādās, ka varoņi ir vajadzīgi, lai gan šī liberālā sistēma un globālisms faktiski ir cīnījies pret šo te varonības aristokrātijas ideju, vienlaicīgi it kā esot pret pūli. Nu, ir šī tā atsaukšanās, ka
mazākumu aizstāvēt pret vairākumu, bet es tur neredzu to kvalitāti, kas tiek aizsargātas. Redzu drīzāk kaut ko pretēju. Tu diezgan labu nošķīrumu ievies, jo tiešām 19. Gadsimta liberālismā šis atsevišķais aristokrātiskais indivīds savu mēģina aizstāvēt pret pūli, pūli tiešām neredz saprotot nevis kā kaut kādu konkrētu tautu, bet, nu, vai kā politisku subjektu, bet pūli tiešām nu, kā kaut kā tādu tumsonīgu, teiksim, darbaļaužu masu, kuri vispār ir, nu, savās ikdienas godās kaislībās un tīkojumos ļoti bieži varbūt vispār cilvēki bez dzimtenes, bez piederības, vienkārši stihisks pūls, un no, no šāda skatījuma tiešām arī to Gasset un citu starpkaru periodu, bet arī 20. Gadsimta sākuma autoru to skepsi pret masu sabiedrību var saprast, bet nu, kad mēs paskatāmies jaunatiešos vai ne, jaunatieši nerunā par latviešiem, latviešu tautu kā par pūlu vai kā par masu, un tas mērķis tieši no nu, kaut kādiem zemniekiem vai atsevišķas kārtas, kā šī kaut kāda pūļa anonīmās vasas, nonāk līdz tautiskās apziņas iededzināšanai. Tauta, līdz ar to nav, tauta, tātad kolektīvs subjekts, kurš ir iegūst nacionālo pašapziņu, tas nav vienkārši kaut kāds anonīms pūls, tas ir tāds organisks, kolektīvs veselums, kuram ir, jā, kuram tiešām jau šim veselumam ir piederības izjūta noteiktai vietai, noteiktai vēsturei, noteiktam šī kopumā stāstam, nu, kas ir arī viņa vēstura, vai ne, šī kopuma biogrāfija, latviešu tautas vēstura, kurš tad nu spēja kolektīvi rīkoties savu interesu nosargāšanai un vairošanai, labūtības vairošanai, vai ne, kas nav vienkārši anonīms kaut kāds pūls, bet, jā, un līdz ar to, protams, nu, tad mums ir jārisina attiecības, protams, starp šo atsevišķu aristokrātisko indivīdu un pūli, un, nu, ja mēs paskatāmies uz šiem karēvīgiem gara aristokrātiem Ukrainā, nu, tas skaidrs, ka viņi, nav, viņi vienkārši necīnās kaut kādu savu interesu dēļ, kā Dons Kihots, kurš kaut kādu vienkārši bruņniecības ideālu mēģina iemiesot, viņi, šie ukraiņu aristokrāti, viņi cīnās, nu, kā, nu, tautas labā. Līdz ar to tur nav, nav šīs pretrunas vai ne starp atsevišķu aristokrātisko indivīdu un starp, nu, tautu, kā kaut kādu kolektīvu veselumu. Tie, viņi viens otru papildina. Es domāju, tur nav tikai, ne tikai nav pretrunas, bet tas ir priekšnosacījums. Nu, tas, tā kopējā identitāte un kultūra, gal galā, nu, tas ir tas fons, pamats, tās ir saknes, uz kura var rasties šīs galotnes. Un te ne no Latvijas vai Ukrainas, bet, nu, piemēram, nāk prātā Yukio Mishima, Japāņu, pēdējais samurais, man šķiet arī gejs, starp citu, bet viņš to nekad neuzsvēra, un te ir tā atšķirība. Viņš savu kvalitāti redz kā Japāņu nacionālās identitātes un idejas cīnītājs. Cīnītājs un iemiesotājs šajā atsevišķajā perfektajā personā ar savu augstajām kvalitātēm. Pašdisciplīna, samurai ētika un kontekstu, kas, protams, paredz uzticības un padevības ideālu kalpojot, nu arī kā samurajam, ne tikai saviem padotajiem, bet nu, tautai vai ne, Japāņu tautai, bet arī kalpojot tautai ar savu individuālo kvalitāšu izkopšanu un tur samurai tikuma norūdīšanu, kur tas Mishima tur trenējās dabā un ar zobenu un tam līdzīgi. Un tas iedomājas to viņa traģisko nāvi, un te, viņš ir pret šo te pūli, viņš mēģina aicināt šos te militāros kadetus uz apvērsumu, uz imperatoru varas atjaunošanu, un viņi nesvar, viņi izņirdz, jo viņš runā šajā senajā valodā, kas vairs nav uztverama šajā kvalitātes un aristokrātijas valodā. Pretī viņam ir liberālais pūlis, nu, kuriem visi labi Japāna 70. Gados. Visiem ir televīzori, mašīnas, komforts, nu, te nu mēs esam. Līdz ar to, jā, es teiktu, ka šī pretruna starp liberālismu un nacionālismu ir varbūt tieši tādā kvalitātes un šī cilvēka būtības griezumā jāskatās netik daudz individus un kopums. Bet vai tu teikti, ka mūsdienās ir īpaši kopš kara sākuma, nacionālismam, lai tas būtu proaktīvs, ir jābūt nu, nevis vienkārši kritiskam pret liberālismu kā valdošo laikmetu ideoloģiju, bet nu, pat tiešām antiliberālam? Es teiktu, jā, un šī doma kaut kā manī nostiprinās arvien vairāk, jo es savulaik meklēju kaut kādu kopsaucēju ar liberālismu, mēģinot arī raksturot to, ko daru es un ko dara Nacionāla apvienība. Tad šobrīd es īsti neredzu, kā nacionāla kustība vai nacionalistisks indivīds īsti var ilgtermiņā kaut ko pozitīvu paveikt, nenostājoties principā pret šo te doktrīnu, kas lielā mērā ir doktrīna par cilvēka esenci, par būtību, par to, kā ir jāstrādā sabiedrībai valstī, kas ir liberālismā, tāpat kā marksismā vērsta uz cilvēku pārvēršanu par
zooloģisku, ekonomisku ciparu Excel tabulā, un no tā jau viss izriet. Tā ir idejiska, manuprāt, fundamentāla pretruna, kur jā, taktiski, strateģiski varbūt kaut kādas sadarbības kaut kādos brīžos, nu, tāpat kā Ukrainā, nu, sākās karš, un tad nu, viss tur aizmirst, kurā partijā kurš bija, un kurš sev sāca par liberālismu, jo pēc būtības jau, nu, viss saprot, tādī brīdī eksistenciālos jautājumus, bet te arī jāskatās, kā Ukrainas kara kontekstā vai nacionālisms netiek lielā mērā, nu, lietojot nelatvisku apzīmēm, kooptēts vai nolaupīts, nu, apmēram, nu, ja tu nevar cīnīties, tad tu izmanto nacionālismu, tad ievirs, kā tev vajag. Nu, tad, man liekas, te arī jāuzmanās, ka nacionālisms nepārvēršas vienkārši pret Krievijas pozīcijā, pret Krievijas pozīciju izriet no nacionālismu, bet tā, tas nav nacionālisma pamats. Jo cilvēks varbūt pret Krieviju arī 101 citu iemeslu dēļ, kas nav nacionālisms. Tāds pamācošs stāsts, ka mēs aicinātu tiešām pievērst klausītāju uzmanību, ir tepat pār robežai, par ko latvieši vienmēr skatās, priecājās fanoti pat Igaunijā. Tas ir labs piemērs tam, kā nacionālisms, liberālisms, kā valdošais nu, politiski ideiskais spēks, elites spēks, nu, kāptē, kā tu saki, nolaupa kā, nu, kaut kāda retoriska stratēģija savu, tur finansiālu, sociālu un politisko nelites mērķu sasniegšanai un arī varas nodibināšanai, kur nacionālisms kļūst vienkārši par nu, ko reizēm arī pārmetuši latviešu nacionālismiem, kur nacionālisms Igaunijai tīpaši kļūst par vienkārši tādu nu, virspusēju retorisku stratēģiju, varas mehānismu bez substances, bez nu, tā īstā, tiešām īsta tauts un arī etnosa kopīgā labuma nodrošināšanas vēlmes. Proti, Igaunijas valdošā partija, joprojām arī tagad gaidāmajās vēlēšanās visaugstāk reitingos, reforma partija, reforma, mī, erakond, viņi jau sāka šo nacionālismu nolaupīšanu tie slavenajos bronzes naktīs, kur vienā brīdī šī valdošā partija izdomāja, ka mums, nu jā, mēs nevis aizsargāsim šīs krievu minoritātes īpašās tiesības netikt aizskartiem, tur apceltiem un tam līdzīgi, bet nē, ka tieši otrādi mēs pirmkārt nosauksim krievus par neliberāliem, nu viņi slikti, viņi tur grib Putins grib ierobežot tur geju tiesības un tam līdzīgi, un otrkārt, nu, viņi uzbruk Igauņu tautai ar savu piemineklu, mēs viņu piemineklu nojauksim, līdz ar to mēs iegūsim šos nacionālismu punktus, un mēs šos kritiskajos brīžos reforma partija līdz ar to spēja, arī tīpaši kā šobrīd, tā nosignalizēt, nu, ka viņi ir par Igauņu valodu, par Igauņu pilsonību, par Igauņu valstiskumu, un tam līdzīgi pret Krievu, it īpaši vai ne pret krieviskumu. Nenosaucot vārdā, kas tas ir igauniskums, jo, ja jūs skatīsieties viņu medijos, it īpaši Igauņu valdošajos medijos, tas igauniskums ir ļoti atvērts, jebkurš, kurš atbrauc uz Igauniju, var kļūt par Igauni, it īpaši, un pat ne tas, jebkurš, kurš var kļūt par Igaunijas digitālo pilsoni, tas ir Igauns, un Gvido Ilves, piemēram, šo ļoti spēs reklamēt. Un līdz ar to viņi, jā, viņi iegūs šos punktus, nacionālismu punkts, nojaucot piemnekli, jau sazina, cik sen gauno Igaunijas padomju okupācijas piemnekli, jau sazina, cik sen viņi nostiprina savu tēlu, nu, ka viņi tomēr partiju, kur rūpējās par tautu, pa valsti, kaut kādā ziņā par igauniskumu, bet, nu, ja paskatās sīki, viņi tos konkrēti viņi tos soļus, nu, tas nav noticis, vai ne, ir tieši otrādi, nu, igauniskuma robežas tiek noārdītas, internacionalizētas un izšķīdināts liberālismā. Un liberālisms līdz ar to kļūst par vadošu elementu, savukārt nacionālisms tikai par retorisku stratēģiju, lai gūtu punktus. Jā, nu, te ir jautājums par to, vai pašiem nacionālistiem tad ir skaidrs, kas izriet no nacionālisma ne tikai kā tāda nacionālā minimuma programmas, nu, runāsim visu valsts valodā un nojauksim okupācijas pieminekļus, kas īstenībā ir nu, pats minimums. Tas tā, kā, tā ir normalitāte, kurai jābūt valstī, kas ir valsts. Bet tomēr jābūt nacionālismam pēc būtības, ja mēs skatāmies uz etnonacionālismu vai nu, šo te neliberālo nacionālismu, izrietot no citas izpratnes par cilvēka dabu un par sabiedrību. Un no tā arī izriet noteikti sociālās attiecības, ekonomiskā programma, un būtībā prasība pēc reformas, pēc visaptrošas valsts reformas. Un tas ir tas, ko nedzird. Un tā kā tas nav formulēts un nav apzināts, tad nu, tie, kam nav plāna, kļūst par citu plānu sastāvdaļu. Nacionālisms it kā
no vienas puses kaut kādu šo minimumu panāk, bet viņš izšķīst šajā te kopumā, jo nu kāda tad ir vairs starpība starp tur nacionālāku vienotību vai nacionālu apvienību, kas nepilnveido un ne radikalizē kaut kādā ziņā savu programmu. Vai tu piekristu tādai manai tēzei, ka nacionālistiem ir īpaši kopš kara sākuma šobrīd būtu nevis nu, jāpriecājās par nosacītiem ieguvumiem, nu, piemēram, pilsoniskā nacionālisma vai valodas nacionālisma frontēs, kur nu, šobrīd arī tāpat kampaņa Atkrievisko Latviju diezgan darbojās iegūst platforma arī vadošajos medijos par to runā un viss kārtībā. Bet ka tiešām tā latiņa būtu jāpārliek arvien tālāk, vai ne? Es teiktu jāradikalizē. Nu, citiem cilvēkiem nepatīk vārds radikalizācija. Es teiktu drīzāk nacionāls un princips jāpadara konsekventāks un tiešām principiālāks un nepiekāpīgāks. Un līdz ar to latiņu pārceļot no vienkārši pilsoniskā vai valodiskā nacionālismu uz etnonacionālismu. Jo, kas, protams, vēsturiski, ja mēs skatāmies jaunatviešus, ir runa bijusi tieši par šo kultūras etnonacionālismu Herdera izpratnē, vai ne? Un kāpēc uz etnonacionālismu? Jo etnonacionālismus tīri polēmiski atradīsies viskrasākajā pretrunā liberālismam. Tad vairs nebūs iespējams, piemēram, vienalga JKP vai vienotība sauk, nu viņi jau mūsu nacionālie liberāļi viskārtībā, jo ko nozīmē valodas vai pilsoniskais nacionālisms? Tas nozīmē, nu, ka tiešām, ja kurš cilvēks labais krieps, viņš var kļūt par latvieti. Viņš var kļūt par latviešu nacionālistu, ja viņš iemācīsies valodu, ja viņš nokārtos pilsonības eksāmenu un visi. Bet ja mēs to latviņu pārceļam tālāk jau uz šo etnonacionālismu perspektīvu, etnonacionālismu kodolu, nu, tas jau ir kaut kas tāds, kas ir diezgan krasā pretrunā liberālismu. Jo liberālismā visu nosaka izvēle, tas, ko tu pats brīvi esi izvēlējies, pašnoteicies, paši asociējies un kā tu jūties, un tad tu, protams, to gribi arī vēl ar kādām likumiskām normām nostiprināt, lai citi arī tev atzīst. Bet savukārt etnonacionālisms, nu, tas ir kaut kas tāds, ko, nu, principā tu nevar ietekmēt. Tas ir balstās piederībā, tas balstās daļai, protams, arī iedzimtībā, tas balstās lielākā stāstā, atkal, kas ir diezgan pretējs liberālismu stāstam, jo liberālismu centrā ir šis absolūtais indivīds, kurš katrā brīdī var sev pārradīt no jauna. Viņš vienu brīdi var būt sieviete, viņš vienu brīdi var būt vīriets, viņš vienu brīdi var būt krievs vai japāns vai latvietis. Tikai tāpēc, ka viņš tā grib, jo nu, tas ir tiešām liberāls un balstās šādos patvaļīgas, neierobežotas gribas aktos. Savukārt, etnonacionālismu ir konkrētas robežas. Konkrētas robežas, kaut kas, ko tu neesi izvēlējies, kas balstās tādā ļoti garā paaudžu secībā, atkarībā, ļoti, nu, kā teikt arī Skrūtons, neizvēlētās saistībās. Tādās saistībās, tādos pienākumos un piederības jūtās, kurus tu pats neesi izvēlējies. Es teiktu, etnonacionālisms ir tā pamat ideja, no kuras var izrietēt gan stratēģija, gan arī kvalitatīva un pēc būtības opozīcija šai liberālai pieeja. Tas arī lielā mērā ir drošības mehānisms, jo vienkārši bez nācijas kā definēts kā etniskas vienības, nu, mēs redzam, kas notiek Francijā, kur šī te pilsoniskā nācijas ideja pārvērtusies vienkārši par franču nācijas tādu būtības izšķīdināšanu. Vai ne, tur ir imigranti, kas runā franciski, tanī pat laikā nu, visi redz un saprot, ka tie ir citas civilizācijas pārstāvi, uz Francijas zemes, un tur ir konflikti un pretrunas, un šis te franču pilsoniskais nacionālisms vienkārši nespēja formulēt savu pozīciju pret to. Nu, viņš vienkārši... Un tas pats arī Lielbritānijā, vai ne? Jā, arī Lielbritānijā, nu, kas ir raksturīgi arī impēriskajām tautām, kas lielā mērā radušās kā impērijas, kam arī Latvijā nav nekāda pamata, jo nebija nekāda impērija, uz kā radās Latvijas valsts radās izrietot no šīs etniskās identitātes nu, realitātes. Tā kā tas ir viens. Un otrs ir jautājums par šo stratēģiju, vai nacionālisms mēģina ietirgot nacionālās intereses un kaut kādas programmas punktus šajā kopējā parlamentārajā liberālajā tirgu. Un tad nu, skaidrs tāda arvien lielāka idejas atšķēdīšana notiek. Vai tā pieeja tomēr ir nu, fundamentāli atšķirīga. Un tad var diskutēt, kāda viņa izskatās, bet
Bet, nu, skaidrs, ka darbojoties sistēmā, kurā tu esi absolūtā mazākumā, resursos, kadros un pieredzē, jā, nu, noteikti tāda, nu, dialektika, vai ne, nacionālā ideja, kā tēze, liberālā ideja, kā pretējā tēze, un kas ir sintēze, nu, tāds švaks nacionālisms, nevis kaut kas pārāks. Par parlamentārismu runājot, arī parlamentārisms, protams, izriet no šī 19. Gadsimta liberālisma principa, ka ir dažādi šie, nu, tādi aristokrātiskie pašpietiekumie ar mantu apgādātie džentulmeņi sanāk kopā tādā sēdē vai kongresā vai padomē, un tad viņi apspriežās par to, nu, kādu labāko likumu pieņem, nu, tad labākais arguments, protams, šīs diskusijas un apspriešanās ceļā uzvar, un tas pēc tam noformalizējās un iemiesojās likumā, kas nosaka sabiedrības kopējo dzīvi. Un nu jā, 19. Gadsimta apstākļos tas ir labi, pēc tam 20. Gadsimta sākumā pieaugot masu kustībām, šie džentulmeņi mēģina aizsargāties pret, nu, pret strādniecību, arī pret citiem tādiem pasionārākiem masu projektiem, un tas ir viens. Bet, piemēram, ja mēs skatāmies šodien arī atkal uz Ukrainu, kur parlaments joprojām ir spēkā, vai ne? Parlaments ir spēkā, parlamentā dažādas lietas tiek izdiskutētas, un, nu, diskusija arī, protams, ir svarīgs liberālisma princips, parlamentārā diskusija, un no šī principa izriet, piemēram, runas brīvība un pulcēšanās brīvība, nu, ka tu spēji apvienoties ar līdzīgi domājušiem, lai izveidot kaut kādu interešu vai viedokļu bloku, tu arī spēji brīvi un valsts, vai nezinu, masu netraucēt izteikties un artikulēt savu viedokli, lai tad šī diskusija notiktu pēc iespējas racionālāk un skaidrāk, bet, nu, otrs puses mēs redzam arī Ukrainā, nu, šī nacionālā cīņa kaut kādā ziņā šobrīd jau ir iegūst tik lielu pārspēku, jo, nu, ir eksistenciāls izšķiršanās situācija, ka nekurš katrs viedoklis var izskanēt Ukraiņu parlamentā, vai ne? Tur vesels Krievu partijas un nevis viena, bet, man liekas, kāds 10 vai pat 20 Krievai prokrieviskās partijas ir aizliegtas, līdz ar to netiek pielaistas pie šīs publiskās diskusijas tribīnas. Un kaut kādā ziņā var teikt, ka, nu, nacionālais princips ir, nu, pārvarējis vai kaut kādā ziņā ielicis rāmjos, ielicis grožos arī šo parlamentāro principu, ko mēs Latvijā, nu, par katru cenu šobrīd tomēr vēl mēģinam. Nu, mēģinam neskā pēc aizsargāt tas pats gadījums ar Rosļiko partiju. Nav svarīgi, kā to sauc, vai Glorija Grevcova. Nu, šie cilvēki izpaužās tautas parlamentā. Viņi šeit var izpausties tāpēc, ka valdošā ideoloģija, valdošais princips Latvijā ir liberālisms, jo, nu, nu, mēs nevaram liekt vienai interešu grupai, viņi iestājas par mazākumu tautību interesēm. Mēs nevaram liekt viņiem izteikšanās un pārstāvniecības tiesības, pārstāvniecības brīvības. Bet, nu, Ukraina mums māca, ka tomēr jābūt nacionālākiem. Jā, te ir labs piemērs par mūsu pašu Rosļikoviem un Glorijām. Par to, ka, nu jā, nacionālisma efektivitāte ir ierobežota noteiktā, nu, tajā sistēmas loģikā un principos, pēc kā viņa būvēta, un tas ir tāda procedūra un pārstāvniecības iestāžu tādā, nu, fetišā, apmēram, ka, nu, ja ir parlaments, ja ir šīta pārstāvniecība, tad tas ir, nu, pats augstākais, aizmirstot par substanci, par mērķi valstī, par pamatu, kas ir latviešu nācija, un tas intereses. Un tā ir tāda loģika, kas ir, nu, jebkur citur dzīvē viņi ir absurdi. Nu, skaidrs, ka mēs sākam no tā, kas ir reālais un kas ir jāaizsargā, un tad skatāmies uz procedūrām un uz metodēm. Bet, nu, tas jau no valsts pirmsākumiem, kopš satvēršanas pieņemšanas, pateicoties pēdiņās sociāldemokrātu aktivitātēm, kuri mēģināja ietekmēt satvēršanas pieņemšanu tā, lai ierobežot nacionālas valsts būtībā efektivitāti, gan norokot ideju par efektīvu prezidentu varu, gan citos veidos. Un tas arī ir jautājums, par ko nacionālisti īsti nerunā, par šo sistēmisko problēmu. Arī starpkaru periodā, piemēram, nu jā, tu saki, protams, sociāldemokrāti iestrādāja diezgan liberālus principus Latvijas satversmē, ar kuriem mēs šobrīd joprojām dzīvojam, un tā, nu, pretruna starp demokrātiskiem un liberāliem principiem satversmē, nu, nav īsti atrisināta. Šķiet, ka, nu, arī dažādas komentārs lasot, es teiktu, ka, ja mēs lasām satversmes tekstu, tas demokrātiskais, līdz ar to arī tautiski nacionālais princips, jo, nu, demos nav vienkārši kaut kāds demos kā tāds, tā ir, nu, konkrēta tauta, konkrētā vietā ar konkrētu vēsturi un konkrētām
tautiskajām un nacionālajām interesēm. Satversme diezgan demokrātiski, man šķiet, nu, ja mēs vienkārši viņu izlasām, jo tās referendumu iespējas ir tīpaši kāds tās bija starpkaru periodā un tajā, nu, tādā satversmē, kāda tika atjaunota, diezgan demokrātiski, bet nu, realitāte ir noticis tā, nu, ka liberālie principi, parlamentārā procedūra, partija politika arī nu, kā tāds liberālisms izmērsums tomēr ir nu, kaut kā apspiedus un nu, šos demokrātiskos impulsus, kas satversmē ir nogremdējis. Bet tas ir viens stāsts. Otrs ir, ka Ukrainas piemērs māca, ka ir iespējams neatteikties no parlamentārā principa, bet tiešām iedot tam konkrētas rāmas. Mēs skatāmies uz Latviju. Piemēram, satversmes preambula nu, jau iedod noteiktu rāmi, pirmkārt, kurā nu, vērtību vai aizsargājamo labumu rāmi, caur kuriem lasīt visu turpmāko tālāko satversmes tekstu, likumdošanu vispār. Jo tas ir jau tāds ietvars, aiz kura nevar iziet. Mums, piemēram, nu, ja preambula saka, nu, ka šīs likumdošanas mērķis ir nodrošināt latviešu tautas labumu un labklājību, tad skaidrs, ka tas nav vienkārši kaut kāda Eiropas abstrakts tautas labumu, nevis Krievu tautas labumu, bet nu, konkrēti latviešu tautas vai latviešu valsts nācijas labumu. Tad tas ir tas jau viens tāds rāms, jau viens tāds punkts, ar ko ir jārēķinās parlamentārās diskusijas dalībniekiem. Bet nu, šobrīd joprojām šķiet, ka tas ir tikai uz papīra, bet nu, to, ko mēs varam mācīties tiešām no Ukrainas, ka ir iespējams nospraust tādu rāmi, un tad tās diskusijas tiešām notiek nevis nu, par pašsaprotamām lietām, kas ir vīrietis, kas ir sieviete, vai latviešiem vajag pabīdīties un palaist krievu latviešu vietā, bet ka diskusijas tiešām notiek par konkrētām lietām, definētām un noteiktām, jau, nu, piemēram, jā, sasniegt latviešu tautas kopīgo labumu, nodrošināt latviešu valodas lomu sabiedriskajā dzīvē. Šis princips jau ir iestrādāts satversmes preambulā un citos likumdošanas principos. Un tad tālāk mēs vienkārši diskutējam parlamentā, kā mēs to izdarām. Tātad jau ir kaut kāds aksioms, jau ir kaut kādi nu, principi vai pamatīdējas, uz kurām dažādi parlamentārie spēki rēķinās un ņem vērā, nu, kur izriet jau no etnonacionālas vai kultūra nacionālismu kā valsts vadošās idejas vai vadošā principa. Tātad nu, šie dažādi spēki jau darbojās etnonacionāli, vajadzētu darboties etnonacionālismu spēles laukumā vai ne spēles ietvaros. Un nu, tas, ko mēs varam mācīties no Ukraiņiem, vai ne, bet nu, vai latviešu šī brīžu parlamentārie spēki to darīs un izmanto šo iespēju mācīties no Ukrainas, nu, es nezinu. Bet nu, tas varbūt ir arī plašāks diskusija par to, kas īsti notiek Ukrainā, kāds ir šis nu, Ukrainas kara nu, galvenās cīņas, vai ne, jo ja mēs palasām arī latviešu liberālo presi, tai skaitā Ivars Ījaps nesen Rīgas laikā, viņš arī apskata Zelenski kā tādu, nu, kā tāda cīnītāja par cilvēktiesībām, cilvēktiesības liberālais princips, vai ne, un tad viņš teiks, nu, paskatieties, viņi tur pieņem Stambulas konvenciju, mēs latvieši nepieņemam, tātad Ukraiņa ir daudz liberālāka nekā daudz Eiropas valsts, ir tīpaši arī neliberālā un atpalikusī Latvija savukārt, nu, Krievija, protams, pārstāv visu konservatīvo reakcionārā, tai skaitā arī nacionālo, un tad, nu, tas ir šobrīd viens tāds liels paradoks, nu, marazms vai neprāts nu, latvieši, bet arī tai skaitā pasaules liberālajā presē, kur nu, tiešām nu, Ukraina tiek beznazai parādīta kā tāds liberālisma paragons, savukārt nu, Krievija pārstāv visu to, kas mums nepatīk, tai skaitā nacionālisms. Nu, no Ukraiņa pozīcijas, nu, līdzīgi kā arī kaut kādā ziņā Navaļnijam sevi jāparāda saprotamā gaismā ar rietumu liberāļiem, tā arī Ukraina, protams, Ukrainā ir strateģiskā komunikācija noteikti valstī, kur viņiem ir jāpārliecina rietumu par atbalstu Ukrainai, un tur nacionālismu argumenti nu, mūsdienu rietumos īsti nestrādā, bet, protams, mēs saprotam iekšēji Ukrainā jau no 14. Gada Donbasa kara, nu, tie ir nacionālistu bataljoni, kas to sāka cīņu, tie ir nacionālisti, kas Mariupolē cīnījās, un nu, tā vai citādi tie ir visi nacionālisti, kas lej savus asins ne jau par universālajām cilvēktiesībām un Stambulas konvenciju, bet par savām ģimenēm, par savu tautu, par savām vērtībām, kas ir nacionālisms. Pat, ja šie Ukraiņu tautas izdzīvošana, tas likmas šobrīd tiešām tāds Ukraiņu tautas kā veselumu izdzīvošana ārēja iebrukumā. Neviens nekad nav miris nekur par Eiropas vērtībām. Šai ideja vienkārši pēdiņās Eiropas vērtībām. Nu, jā, nu, jā, vēsturiski varbūt ja par Eiropas vērtībām uzskata, piemēram, kristīgo ideju, tad droši vien, ka tā tas varbūt strādāja, bet nu, ne jau par Briseles birokrātiem kāds iet bojā.
vai par līgumiem, vai par konvencijām, vai par cilvēku tiesību kaut kādām abstrakcijām. Nu, kas ir cilvēktiesības bez tiesībām tautai eksistēt? Par cilvēktiesībām var diskutēt pēc tam, kad ir nodrošināta tautas pastāvēšana. Tā kā, nu jā, tā visa ir demagoģija, bet no šiem aktīvistiem, kas arī mēģina ne tikai Ukraina izmantot tādai nacionālisma nozakšanai, bet vienlaikus arī tādai nacionālisma nu, turpināt diskreditēt, lai cik tas perversi nebūtu. Tā kad Putins piesaka kāru Ukraiņu nacionālismam, tad pašiem vēl šo tēzi stiprināt, ka nacionālisms ir sliktējis šajā visā. Ko teikt par vēl vienu tādu tēzi, ko it īpaši vajadzētu mūsdienu latviešu nacionālistiem ņemt vērā kopš kara sākuma, ka, un šeit citēju sebi, vai ne? Latviešu nacionālismam no jauna ir jāizraujas no, nu, piemēram, jaunlatviešiem savulaik raksturīgās tieksmes uz depolitizāciju, proti dažādu kultūras centienu, svētku rīkošana, plāksnīšu likšana, tautotērpu vilkšana, tautisku vārdu piešķiršana sev un dažādām vietām, tas viss ir jauki, bet tas paliek tikai tādu vienkārši kultūras pašapliecināšanās centienu līmenī, nu, kur nav īsti, kur nepretendē uz politisku suverenitāti un uz politisku pašnoteikšanos. Un līdz ar to latviešu nacionālistiem būtu jāpiedāvā konkrēta politiska valstiska programma, ar kuras palīdzību tauta varētu atzimt un nostiprināties. Proti, man liekas, ka tas ir tas, ko mēs arī šobrīd varam novērot arī Latvijā parlamentārismā šo. Bet arī vispār, arī latviešu tautai, ne tikai konkrētai partijai, bet arī latviešu tautai raksturīgam, nezinu, tādam vidusmēra normīšu nacionālismam, kā to varētu nosaukt. Daudz latviešu teiks, mums nacionālis par latviešiem, mums patīk koka figūras latviešu ornamentu veidolā, bet tā nav politiska programma, tas nav kāds politisks uzstādījums. Proti, šī latviešu nacionālismu tendence uz depolitizāciju, principā būtu jānosoda un jāapvērš otrādi. Nē, nu tas ir tas, ko mēs te mēģinam arī panākt, caur ostošo sauli, caur šiem ierakstiem. Nu, tās izpausmes tādam depolitizētiem nacionālismam ir daudz un dažādas, un diemžēl laika gaitā nu, tāda šķietama tautas plašāku slāņu un tā nacionalizācija, nacionālā noskaņojuma izplatīšanās savādā veidā tiešām ir vērsta uz tādu nekaitīgo nacionālismu, tādu, par kuru neviens neiespringst, jo viņš neapdrauda esošās svaras attiecības, teiksim tā. Bet, nu jā, ir jautājums par to skaidro ideju un idejisko pamatu, vai nacionālistu programma un pārliecības ir formulētas pietiekami skaidri, apzinoties visu šīs pretrunas un problēmas, par ko mēs runājam. Jo, ja šī te arī politiskā darbošanās, ja viņa ir tāda darbošanās pēc vai nu, aktivitātes kvantitatīvi, nevērtējot šo pievienoto vērtību, tad nu, droši vien nu, arī tādu politizāciju mums nevajag. Mums nevajag politisko aktivitāti, kur beigās nav jau starpība to realizēt kā nacionālisti vai citi. Tās ministrijas funkcionē, tā kā viņas funkcionē pilnīgi neatkarīgi no tā, kur partija pie varas. Nav jau idejas pamatā, ar ko viņi atšķirtos šajā nacionālismā no liberālisma. Tā ir tā problēma. Jā, un tā ir problēma no, ja tā teikt, nu nevis pārliekas politizācijas, drīzāk tu nosauki par tādu latviešu birokrātisko tendenci uz etātismu, tādā smalku, nu vai pārlieku lielu valstiskošanos un birokratizēšanos, kurā valsts, un tad kļūst par vienkārši pa pašmērķi, tiešām pašu funkcionējošu mehānismu, kurš apkalpo nu, savas, tieksim, ierēdniecības kārts vai ierēdniecības, kā noteikti šķirs, sociālās un ekonomiskās intereses, nu, pašatražojošu mehānismus vai ne, bet, nu jā, kurš neko nedod tautai un arī nu, nacionālistu mērķiem, tad, nu, protams, nu, no, manuprāt, no nacionālistu pozīcijām par valstu drīzāk būtu jādomā kā par līdzekli instrumentu tautas rokās, lai, nu, tad gādāt par tautas kopīgo labumu, nepadarot, nu, jā, šis, nu, valsts ir vienkārši nazis, ar kuru sagriezt sieru. vai nogriezt maizi, vai salabot mašīnu, vai, nezinu, tilts pāri upē, nevis es nezinu, mehānismus, kurš, nezinu, abstrakti darbojās un nu, neko nedod cilvēkiem. Par nacionālo monopolismu, nacionālas monopolizāciju, ko tu varētu teikt, vai ir tā, ka Latvijā nu, nacionālismu kā ideja ir monopolizējuši tikai nu, viens grupējums, vai tomēr tas jau kaut kā nacionālisms šobrīd ir tiepaši kopš kara sākuma, jo tomēr kļūst kaut kādu plašāku
kustību. Jā, te īstenībā tā atbilde tiešām ir pretrunīga, jo tādā nu, klasiski politiski parlamentārā līmenī nu, tur ir monopols, tur ir Nacionāla apvienība, kura vienīgā skaidra definēs, ka viņi ir Nacionāla partija, Nacionāla konservatīva. Vienlaikus šis te monopols praksē un pēc būtības viņš zūd, un to arī var redzēt vēlēšanu rezultātos, jo nu, ja visi runā Nacionālās apvienības valodā un reizēm ir aktīvāki kādos nacionālos jautājumos, tad šī te monopolizācija zūd. Te jautājums droši vien ikvienam, kurš sev uzskata par nacionālistu politiskam vai nepolitiskam aktīvistam ir, kā šo te situāciju tad izmantot, nu atkal jā, pēc būtības, mums jau neinteresē pēc formas, pārstāvniecības cipari vai kurš sevi kā sauc. Mums interesē, lai šī te nacionālisma programma tiek īstenot. Un, nu jā, tur šis te monopola jautājums, nu, viņš var būt gan pozitīvs, gan negatīvs. Teiksim, ja tas nod pie stagnācijas un pašapmierinātības, nu kā visi jau tagad ir nacionālisti, nu, un ko tur iespringt, tad tas nav vēlams. Ja šo situāciju izmanto savā labā, tad tas ir citādāk. Bet tas ir tālāk jau jautājums par atkal politiskajām stratēģijām, taktikām un arī kadriem īstenībā, par ko mums arī vajadzētu runāt. Jo pat ja mēs visu idejiski un citādi pareizi runājam, ko darīt nākamajā dienā, kad nacionālisti iegūst varu, vai vispār tas ir iespējams ar kadriem, kas mums ir vai nav. Mums varbūt ir ļoti laba satvēršanas preambula uzrakstīta, bet kāpēc viņa buksē? Tāpēc, ka 20-30 gadus ir audzināta pilnīgi pretēji kadri. Un es domāju, ka arī tie, kas sevi sauc par nacionālistiem politiskajā sfērā, lielā mērā nervozē par šo momentu. Tur, viņi... ka nav cilvēku. Jā, ko viņi darīt ar šo varu? Mm-hmm. Jā, to arī var just pēc tam mēram tiem pieteikumiem uz vēlēšanām. Nu, jo tur jau nav... Tur var just, ka nav pārliecības, ka spētu tikt galā ar šo sistēmu. No otras puses, ja tu netēmē pietiekami augstu un pietiekami tālu, tad nav jau opcijas politikā stāvēt uz vietas. Nu, tā konkurences cīņā vienkārši nokritīsies zemāk, nu, par ko arī liecina vēlēšana rezultāti Nacionāla apvienībā. Lūk, atcerējos arī tieši šī sakarā, ko es iepriekš gribēju teikt, ka par latviešu nacionālistu depolitizācijas tendenci, ka, nu, ko nozīmē depolitizācija, ka tu galā nemaz nevēlies lietot politisko varu, lai sasniegt politiskos mērķus, un šajā gadījumā tas nozīmē, nu, ka ja nacionālisti pēkšņi, parlamentārie nacionālisti pēkšņi nonāk pie varas, bez šādas konsekvences strateģiskas un politiskas vīzijas, viņi tiešām nezinātu, ko darīt un kāpēc, jo viņi nemaz negrib, nav tādu vispār mērķi lietot politisko varu, kas arī paredz, protams, piespiedu spaidu varu. Tas viens no tās politiskās varas mehānismiem, protams, vara liek kaut ko darīt citiem, vai ne? Un politiskā vara, protams, paredz valdīšanu. Valdīšana paredz reizēm arī, protams, piespiedu likumu, rīkojumu, pieņemšanu, varas lietošanu. Un to arī nozīmē, teiksim, nacionālisma politizēšanās vai politizācija kā tāda, nu, ka atkal ir šī parādītos vēlme strateģiski lietot politisko varu, lai sasniegtu latviešu tautai vajadzīgs mērķis, bet, protams, tam būtu vajadzīgi cilvēki, tam ir vajadzīgi kadri, kur atrast kadrus. Nu, tas ir jautājums. Mana tēze, runājot tieši par kadru jautājumu, būtu tāda, ka, jā, no vienas puses nevajag būt pārlieku sektantiskiem, dažādiem neformālajiem latviešu nacionālistiem domājot, ka cilvēki kaut kādā ziņā jau ir, bet viņi ir tik ilgi dzīvojuši tādā izraidījumā vai nosnojot kādām varas ietekmes vai nozīmības svirām, nu, ka viņi ir nu, kaut kādā ziņā iekapsulējušies tajās savās kaut kādās atsevišķās nišās, un nu, katrs ir tik ļoti pašgudrs, kā jau tas latviešiem ir ierasts, un jebkāda vēlme un tieksme sadarboties ir gandrīz neiespējami, jo katrs ir, kā arī mēs iepriekš jau esam runājuši, nu, katrs ir ģenerālis ar saviem diviem pulkužiem savā mazajā nišā, un tad nu, veidojās šādas sīkas nacionālistu tādas sektas, kuras principā būtu laba kadra atlase, vai ne, bet, nu, ir grūti viņiem koordinēties, bet, nu, tad ir jābūt tiešām kaut kādai gribēja pārvarēt savus visādus aizspriedumus, iepriekšējās vēstures un savstarpējos aizvainojumus, lai tad, nu, tā koordinētos tiešām nacionālajai darbībai, nacionālās atzimšanas projektam, tas ir viens, tāds varbūt kadrs kaut kur ir
izkaisījušies latviešu tādā iekšējā politiskā trimdā, varbūt varētu atrast. Otrs ir, kas ir diezgan ierasts pasaules politikā, ir nu, vienkārši pārvilināt tādus šaubīgos vai svārstīgos vai nepietiekami principus, nekonsekventi principus izdomājušos cilvēkus jau esošajās partijās vai vienalga vai ierēdnieciskajā aparātā, jo, nu, labi, mēs varam iedomāties kādu pilnīgi, varbūt, korumpētu valsts departamentu, nu, vienalga, vai tā būtu kultūras ministrija vai tieslietu ministrija, un jā, varbūt kādā departamentā tiešām, nu, 98% darbinieki vienkārši apkalpo šo mašinēriju vai varbūt pat būs liberāļi, bet, nu, no tiem 92% vajadzētu būt nu, kaut cik nacionālistiski noskaņotiem. Protams, atrodoties šādā nu, darba kolektīvā un arī tādā, nu, eklektiskā vidē, kur nu, dažādi principi ir vienlaiks, gan nacionālisms, gan liberālisms, nedaudz sociālisms, nedaudz arī Eiropas Savienības kaut kādas tur federālās vīzijas, tad cilvēkiem tas viss ir putrā, ja tikdienā ar to strādā, jo viņš arī pat sev mēģina attaisnot to, ko viņš dar, lai vai cik bezjēdzīgs vai pat kaitīgs tas darbs būtu. Un tas, ko tiešām varbūt vajadzētu darīt, ir nu, latviešu jaunajiem nacionālistiem, ir apzināties, ka, nu, ka šāds cilvēks var atrast šādu cilvēku, manuprāt, pavisam noteikti ir, un ar viņiem ir jāstrādā, viņas var pārliecināt, pārliecināt mainīt savu viedokli kaut vai nu, konsekventi nacionālismu virzienu. Un, ja mēs paskatāmies uz dažādiem latviešu politiķiem vēsturiski, tādi jau ir bijuši, kuri ir. Nu, sākuši varbūt kā internacionālie marksisti vai vienalga kā sociāldemokrāti, un tāpēc tam, protams, ilgstoši darbojoties sistēmā vai vērojot to, kas notiek, nu viņi maina savu viedokli, piemēram, Marģers Skujnieks no parasta sociāldemokrāta kļūst par labējā sociāldemokrāta, un beigās viņš vispār jau nu, ir vienkārši standarta latviešu tāds nacionālists. Nu, cita arī Miķels Valters, Andrievs Niedra arī dažādos laikos ir domājis dažādi vienā brīdī Andrievs Niedrā, vēlākais arī vācu tāds kolaborants, vienā brīdī Nietri ir lielāks nacionālists, piemēram, par Rīgas latviešu biedrību. Tā kā nu, cilvēki maina viedokli, un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai tiešām ir tāda viena konsekventa, ideoloģiski izstrādāta nacionālista pozīcija, kur tad ir nu, kā tāds nu, stingrs akmens, vai kur, nu, nezinu, doktrīna vai dogma, bez nezvēju, nu, kas ir tiešām kaut kāds konkrēts, tāds nemainīgs viedoklis, nu, kurš tas spētu ievilkt savā orbītā, nu, tos, kur ir ļoti daudz latviešu, nu, dzīvo tādā, nu, es to savus pa zviedru gaudu pieeju, nu, kur tāda salasīta uzskata, un tad, nu, kā tas viss iet kopā, neviens nav īsti padomājis, bet, nu, realitāte, diemžēl, ir viengabalēnāk, un tad, nu, beigās dažādi maldīgi un dumie uzskati, nu, tad ar, pret realitāti sadurās un atkrīt, un tāpēc izslēgšanas mehānisma ar šo cilvēku strādājot, viņam beigās nāktos atzīt, ka, nu, jā, es tomēr esmu nacionālists, un jums ir taisnība. Mēs te mazliet izņem ārpus mūsu iespēju un negribas teikt kompetences, bet... Bet tas tāds sapnis varbūt. Ne mums par to šobrīd spriest tādā ziņā, ka nevajag būvēt ilūzijas par to, kas ir mūsu pozīcija šobrīd. Tādā ziņā uz šīta nacionālā minimuma bāzes, kas ir latviešu valoda, kultūra, dziesmu svēki, valsts drošība, nu, tādā ziņā Nacionāla apvienība, piemēram, ļoti labi integrē ministrus no citām partijām, ja viņa partijas izjūk, un tādā ziņā aug, vai šai te augšanai ir no etnonacionālismu pozīcijām pozitīvi rādītāji, nezinu, jo, manuprāt, par tādām etnonacionālismu kategorijām īsti neviens nedomā, jo tas ir tas, ko mēs šobrīd šeit mēģinām formulēt un izvirzīt. Savukārt, ja mēs varam pārvilināt tādā antiliberālā etnonacionālismu pozīcijā kadrus, protams, tas ir jādara, bet mūsu izejas punkts šobrīd ir nu, tāds nišas nacionālisms ar varbūt skaidrāku ideju nekā pamatstraumas nacionālisms, bet līdz ar to ar visām no tām izrietošajām grūtībām. Un līdz ar to ir arī jautājums, vai ir labi, ja Latvijā nacionālisms ir nu, tāds jau nišas produkts, vai ne, kad mēs paskatāmies uz parlamentāro ainu un dažādiem iesaistītiem kultūras spēkiem, tad nu, tiešām nacionālisms parādās vienkārši niša, un tad principiāls etnonacionālisms bezmazvai parādās niša, apakš nišas, kura nu, tad šķeļ tos atlikušos latviešu nacionālistus, kuri vēl kaut ko dara, un tad nu, vai tas vispār ir labi tā šķelt tos, nezinu, 9% latviešu nacionālu elektorātu. Šāds arguments, šāda loģika arī ir. Viņa pastāv, pats viņa piedzīvojas un pārliecinājies, un darbojoties nu, tādā iekšējā parlamentārā loģikā, nu, droši vien, ka tur ir argumenti, taču vajag
nodrošināt balsis balsojumiem un ministrus ministrijām, un tie nacionālisti ir tik, cik ir, un tad, tad nu, tiek salipināts tas nacionālistu bloks, bet tā idejas kā kvalitāte un būtība, ja viņa vispār ir formulēta sākumā kā etnonacionālisms, tad nu, viņa dabiski tajā pavainās. Bet nu, tāpat laikā, nu, ko nozīmē konkurenta parādīšanās, tas nozīmē, ka, ja mēs runājam tīri tādā tirgus mehānismu valodā, tas nozīmē, ka nu, iepriekšējais piedāvājums neapmierina kādas prasības. Ja mēs runājam tīri ekonomiskos terminos. Ja parādās konkurents, nu, labi, iedomāsimies autobusu firmas Latvijā vai neaktuāls arī jautājums, transporta piedāvājums, nu, viena autobusu firma, kas ir tie monopolisti, viņi, teiksim, apkalpo vienu reģionu, vienalga Liepāja vai visā Kurzemē, un tad nu, tā ir tā viena firma, kas tur nu, kurai pat nav konkurenti un kurā, nu, nodrošinies atvēt satiksmi Kurzemē. Bet, nu, protams, viņiem nav, nu, viņiem nav ko iesa. Ja neparādās kāds pie afāršu, kurš varētu apšaubīt viņu tirgus pozīcijas, nu, tad viņi ar laiku, nu, turp viņi braukt ar tiem pašiem veciem autobusiem, turpina reizēm kavēt reisus, kļūt arī nedaudz slinkāk, jo neviens neparādās pie malas un nu, neko. Nu, mēs turpinām tāpat kaut kā maltu, pat ja reizēm viņiem tā, ja viņi paskatītos un savilgu 20 gadu garumā savu ienākumu izdevumu bilanci, viņi secinātu, nu jā, nu kaut kā tur zaudējumi vairāk parādās un klienti atkrīt un tamlīdzīgi. Bet nu, mēs stabili turamies virs ūdens. Un skaidrs, jā, bet, nu, ko nozīmē konkurenta parādīšanās? Konkurence ir tāds, kurš vienkārši labāk piedāvā labāk izpildītās funkcijas, ko šis vecais monopolists, nu, vairs nespēja veikt tik labi, vai ne? Kurš, jā, mērķis joprojām ir tas pats nodrošināt transporta pakalpojums Kurzemes reģionā, bet viņi to piedāvā izdarīt labāk, ātrāk, efektīvāk, kvalitatīvāk vai nekas arī svarīgi tirgus valodā runājot un līdz ar to, nu, protams, viņi, jā, ir šis jaunais piedāvājums, bet no otras puses viņi, protams, arī pašam monopolistam, bijušajam monopolistam liekas asparoties. Tas viennozīmīgi monopols, jebkur ilgtermiņā nav labi. Atbilde droši vien ir iekšējā konkurence arī, kas var uzturēt kaut kādu dinamiku, bet Latvijā partijas ir pārāk mazas un cilvēki ir pārāk ekonomiski atkarīgi, lai viņi spētu veidot kaut kādas neatkarīgas politikas. Pārsvarā partiju kadri ir atkarīgi no partijas politikas, un līdz ar to nu, tātad paša sevi interesēta nu, struktūra. Tas ir nu, sociāli-ekonomiski tā izriet. Jā, tas ir viens. Otrs par ārējām konkurencēm, nu, tas strādā uz brīdi, nu, atceramies, visu Latvijai parādījās, iedeva jaunas asins latviešu nacionālismam, un tā dinamika bija. Nu, tur jautājums ir atkal atgriežoties, nu, man liekas, tā mūsu šī sarunas esence ir, vai ir skaidri formulēt šī te ideja, kas novērstu nacionālismu tādu integrēšanos un pakļaušanos šeit liberālajai loģikai, kur nu, šajā parlamentārajā interešu un citādā tirgu, nu, tur visi labie nodomi vienkārši sāk apkalpot sistēmu. Ar pat ticotā idejai un darot visu iespējamo. Tātad vai šī te ideja ir pietiekami pret sistēmiski? Jā, es to teiktu tā. Nesistēmiski. Jo ja tā nav, nu, tad tās būs vienkārši svaigas asins tai pašai problēmai. Jā. Tā kā uz šo jautājumu ir jāatbild, pirms tiek radīts kaut kādas, nu, kaut kādi kārtēji jaunie politiskie projekti, nu, kas, protams, vienmēr ir aizraujoši un interesanti sākumā, bet beigās sistēmiskā loģika viņa jau nemainās, un tas rezultāts nemainās. Nu, ja mēs skatāmies uz latviešu nacionālismu, pēdējo 30, 32, 34 gadu vēsturi, mēs tiešām varam iezīmēt tādu likumsakarīgu dialektisku kustību, kur tiešām parādās tas viens spēks, mm-hmm. Latvijas tautas fronte, kurš tomēr 88, 89 un kaut kādā ziņā vēl 90. Gadā nu, mēģina nu, laipot. Pirmkārt, viņi jā, mēģina stāvēt vēl vecās paradigmas ietvaros, tātad, nu... Ļeņiniskie principi. Nu, ne ļeņiniskie, bet nu šī atklātī, kā tas saucās, jā, pārbūves un atklātības principu ietvaros, tad, nu, Latvijas tautas fronta,
nu, kaut kādā ziņā vēl stāv šajā nu, padomju okupācijas visu tropu paradigmā, bet nu, tad, protams, izaicinot no Latvijas Tautas fronta parādās pilsoņu kongress, nu, kas jau ir uzreiz konsekventāka nacionālista organizācija, kas arī nu, liek arī pašiem Latvijas Tautas fronta cilvēkiem nu, kā mainīt, pielāgoties, meklēt tiltus. Un pārprogrammēties. Līdz ar to parādās konkurence, vai ne? Viņi nav, Latvijas Tautas fronta nepalika tikai monopolisti. Pēc tam, protams, parādās vēl dedzīgākas nacionālistu organizācijas LNNK, nu, aptuveni tajā pašā laikā, kas arī nu, tur to uguni, jo svarīgs šis teiciens, uzturēt tradīcijas ugunī, nevis vienkārši kaut kādas izdzisušas pelnas. Un, nu jā, un tad mēs skatāmies tālāk, protams, TBLNK ļoti ilgi darbojās un kaut kādā ziņā vienā brīdī darbojās opozīcijā, pēc tam kļūst par sistēmas partiju, kā sistēmas partija viņa izvirst un pagurst un pielāgojās esošajai paradigmai, tad parādās atkal ārpus sistēmisks spēks visu Latvijai, kas atkal tādā terminā galvanizē arī procesu pašā TBLNK un beigās, un, protams, latviešu nacionālisms turpina dzīvot, nu, varbūt esam nonākuši līdzīgā. Situācijā šobrīd. Tas desmit gadu cikls viņš ir zīmīgi gan, ka nu, tā kā tāda murkšķa diena, nu, tu viņai visliek pamosties, bet kas pēc būtības ir mainījies, kā jauna spēka pienāk, bet valsts jau un kopējais stāvoklis, viņš jau nav statisks. Un faktiski nu, pa 30 gadiem ir uzaugusi kopumā jauna paaudze, kas ir varvien nu, mazāk, es teiktu, nacionalistiska. Jā, šajā lingvistiskajā un tā simboliskajā līmenī nacionalistiskāk varbūt nekā pirms 10-20 gadiem, bet pēc būtības nu, tas elektorāts, ko iegūt, viņš jau sašaurinās. Viņš paliek mazāks tīpaši jaunā paudze līdz ar to. Tā tāda baigā greznība visu laiku atļauties tādu nemitīgu. Jā. Uzaudzēt muskuļus un tad nokristies un tad baidīties no konkurentiem iekšēji, baidīties no konkurentiem ārē, kamēr nav vienkārši citas izejas, kā apvienoties, lai izdzīvot. Tā kā tā dinamika, nu viņa ir skaidra, vai kas no tā izdara secinājums, tas nav mūsu vairs jautājums. Mūsu jautājums ir, ko mēs varam izdarīt idejiski un taktiski. Jā, runa, un tieši tā, tas, ko mēs mēģinam un vēlamies darīt, tiešām būvēt tādu ilgtermiņa latviešu politiskā, ar uzsvaru politiskā nacionālas un vīziju, tīpaši šajos interesantajos laikos, kuros mēs dzīvojam, kad viens tauts paceļās, cits tauts vai valsts iet bojā, ģeopolitiskā aina mainās, kur tās likmes šobrīd ir ļoti augstas un vienkārši peldēt pa straumi, nu, mēs to vairs, kā latvieši ar saviem 1,3 vai 1,2 miljoniem, mēs to vienkārši nevaram atļauties. Mums ir vai nu jāmobilizējās vai jāizšķākst. Jā, un izšķākstēt nav variants, tāpēc. Tāpēc jāmobilizējās. Jā. Labi, ar jums šodien kopā bija Krišāns Lācis. Un Raivis Zeltīts. Un jūs klausījāties pārbaudes laiku.